Krāsu spēles tekstilā. Tā ir izstāde, kas pārsteidz ar radošumu, neparastumu un līdz šim salīdzinoši maz zināmām tehnikām – marmorēšanu, solārfāstu un cianotipiju, kas, pateicoties Baibas Vaiveres vadītajām meistarklasēm, sarkaņos vairs nav nezināmais. Es biju gleznojies ebro tehnikā, jā, to es biju, bet šo tehniku, kur es nemāku izrunāt, to es nebiju darījusi. Es pat nezināju, ko es nāku, kas tas būs. Es starp citu vienmēr tā uz kursiem nāku, es nezinu, kāds būs iznākums, jā, bet es ļaujos visam tam. Bet tas tik tiešām ļoti, ļoti skaisti, ka tu to dabu spēj uzlikt uz audumu. Un tu nezini, cik viņš daudz tur, cik koši viņš, kā viņš iekodīsies, kā tas izskatīsies, vai ne? Burvīgi. Mēs ļoti aizrāvāmies no vietējām pļavām, vācot dažādus augus, un brīnumainā kārtā ir tas, ka daba pati ir mākslinieks, un mums vienīgais, kas bija jādara, ātri jānoklāj nepieciešamā ķīmiskā viela, lai varētu salikt šos te augus, izlikt saulē, un saulē viņi ieguva šo te efektu. Un pats būtiskākais ir šis iedarbība ar sauli. Saulē šī krāsa iegūst konkrēto tonīti, kas ir. Un patiesībā nākamā gada līgo svētkiem mēs esam jau gatavi. Meistarklases vadīja Baiba Vaivere. Viņa ir tekstilmāksliniece. Ārkārtīgi jaudīga. Un, manuprāt, uz doto mirklī brīvmāksliniec, un tas laikam dot to radošo lidojumu. Darba veika trīs tehnikās. Sarežģītākā ir cianotipijas tehnika. Gala rezultāts vienmēr būs zilos toņos. Tad līdzīga tehnoloģija, bet ar krāsu variāciju ir solar fast, un kā pēdējā ir marmorēšana. Marmorēšana izšķir divi veidi – ātrā un lēnā iedarbība. Ātrā, kur var dažādas priekšmetus, bet viņa nenoturīga, savukārt lēnā, kas ir ilgi noturīgi un mazgājami tehniku, ko uz audumiem nerad izmanto. Šeit ir mazie fragmentiņi ielikti rāmīšos. Tā kā tāds pirmais mēģinājums, mēs mēģinājām daudz, bet šis ir viens no tiem. Vēl ir redzamas arī sveces, kuras arī var marmorizēt. Savukārt šie darbi ir veikti solāra fāzes tehnikā, kad augi tiek pārnesti uz auduma ar, tā kā ar negatīvu palīdzību. Tas ir ļoti interesants process. Vismaz Badvonas pusē ir īstenoti dažādi projekti, bet tieši šādā veidā nav manīts. Tā kā tās ir tādas interesantas, man liekas, meistarklases, kur tiešām var radoši izpausties, radoši kaut ko jaunu iemācīties un gūt vēl gandarību un prieku un tiešām arī iepazīties ar cilvēkiem, jo katrs projekts mums atnes tiešām jaunas sejas, jaunas iepazīšanās un, protams, darbošanās prieks. Apmācību projektu jeb meistarklases īstenoja biedrība Sarkaņu pagasta kultūrmantojums, kuras mērķis ir saglabāt senās prasmes un nodot tās jaunajai paaudzei jaunā izpildījumā. Biedrību mēs dibinājām 2015. Gadā. Tā doma bija tāda, ka saglabāt šīs te senās prasmes, bet tajā pašā laikā viņas parādīt jaunā veidolā, jaunā modernā izskatā. Šis jau mums ir 10. Biedrības projekts īstenotājs, un ļoti daudz mūs ir atbalstījusi arī Madonas novada pašvaldība. Es ļoti augstu novērtēju, ka pašvaldība atbalsta šādas lietas. Ne visi to var atļauties, un cilvēki to nedara pa brīvu. Pat tad, ja gribētu, to nevar izdarīt vienmēr. Tāpēc tāds atbalsts pašvaldības, man liekas, ir ļoti feins. Tu vari baudīt, tu vari radīt un nedomāt par finansiālo pusi. Tas nav šķērslis. Radošajā procesā un izstādes tapšanā liela artava Sarkaņu pagasta bibliotēkai, kuras telpās regulāri notiek gan dažādas aktivitātes, gan izstādes. Mums jau ilgstoša sadarbība ir, viņi realizē projektiņus, un mēs savukārt šeit bibliotekā tiek izstādīts, kad nāk cilvēki, viņi iepazīst, tagad arī iepazīst jaunu tehniku, un arī literatūru līdz ar to var piedāvāt atbilstošu, lai apgūtu šīs tehnikas, un lasītāji jau gaida, kad, kas atkal jauns bibliotekā iet ar interesi. Ja kaut kas īpaši interesē, tad piesaka, ka būs jums nākošie projekti, uzaiciniet mani arī. Biblioteka tā kā sirdspuksts mūsu afido. Jāpiebilst, ka visnotaļ neierasto darbu izstāde pēc tās noslēguma Sarkaņu bibliotekā ceļos uz Bikseri, uz multifunkcionālo centru Loks. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.